Vai prognozējāt jau, ka šodien netiksiet ielaists sēdē? Nē, nu to jau, teiksim, lasot kaut kādas masu mēdijas, teiksim, bija redzams, ka notiek dažādas organizētas sapulces, teiksim, slepenos kabinetos, kuros kaut ko lem par to, ar kādām spēkiem nepieļaut manas nokļūšanas sēžu zālē. Jāsaka godīgi, tas, kas šodien notika, tas ir man žēl to policistu, kurus noliek priekšā, kuriem tas ir jāaiznes šī ziņa līdz manīm, jo viņi jau tur nav nekur vainīgi, šie policisti tikai pilda nekompetences un, teiksim tā, vārgus prezidiju un viņas vadītāju lēmumus, kurus viņi pat nevar pamatot nekādīgi, ne rakstiski, ne kaut kādu veju, kā mēs redzējām, Ķuža kungs ir šim te atbildīgiem policistam uzdevis kaut ko mutiski. Ko uzdevis, uz kāda likuma pamatu uzdevis, jo tas jau senāk, ka tagad Ķuža kungs laikam varēs apstādināt jebkuru saimes deputātu uz ierašanos saimes sēdē, jo es neredzu, teiksim, kāpēc viņš lai to nevarētu izdarīt, jo ja reiz nav nekāda likumiskā pamata un tikai ir Ķuža kunga zvans vai mutisks teiktais. Nu, acīmredzot, mēs esam totāli autoritārā valstī, mēs esam totālā postpadomju sistēmā, mums ir Nē, lai man paskaidro, ko mēs atšķiramies šobrīd no Staļina laikiem, teiksim, kurā lēma viens, divi cilvēki lēma, ko mums darīja. Jā, bet vai policijas pārstāvs minēja pamatojumu, kāpēc jūs neielaist? Nē, tas bija tikai Ķuža kunga pavēle. Viss. Cik tiesiski tas ir, ka vienkārši mutiska pavēle, kura ir bez rakstiska pamatojuma, bez argumentiem, kāpēc tieši? Nē, nu, manuprāt, tas ir absolūti pretiesiski, jā, bet, protams, ka es neesmu tiesnesis, un tas jau, ko rēķinās arī šobrīd varas pārstāv, viņi jau rēķinās, lai es savu taisnību pierādītu, ka man vajag ilgus gadus pavadīt tiesās, tērēt ļoti liels arī finansu līdzekļus un laiku, un uz visu to laiku viņi varēs izpausties pa velti, teiksim, masu mēdījos, un viņi tiks uzklausīti, un viņu viedoklis tiks virzīts kā galvenais un noteisošais. Jā, nu tā ir šī cīņa, kur mēs esam paņēmuši. Latvijas reģiona apvienība ir iesaistījusies ļoti nevienlīdzīgā cīņā. Bet, nu, ziniet, ja tu ejot kaujā baidies no kaušanās, tad acīm redzot, tev tur nav, tai kaujā nav jāpiedalās. Tāpēc šobrīd mēs to apzināmies, mēs to saprotam, mēs darīsim, ko varēsim. Un mēs neko vairāk arī nedaram, kā vienkārši pildam tos solījumus, ko mēs esam devuši savam vēlētājiem, kāpēc viņš arī uzticējies un mūsu šīm mājā ir novirzījis pārstāvēt viņu intereses, un mēs pārstāvam viņu intereses, un es domāju, ka mēs nu jau sen pārstāvam daudz vairāk vēlētāju intereses nekā ir, jo redzot tos likuma pants un projekts, ko mēs iesniedzam, kas ir sabiedrībā bijuši atbalstīti, kā pieņemsim šīs transporta nodokļu atcelšana, kā atklāt vēlēts valsts prezidents un citas lietas. Sabiedrība to atbalsta vairākumā, bet, diemžēl, šī mājā, šī intrigu un kaut kādu politisko dīlu vai vienošanos, tiksim, jūklī, tas viss neiet cauri. Bet, nu. Iepriekšējās nedēļas laikā, vai jums bija arī kāda komunikācija ar prezidiju, vai, teiksim, Mūrnieces kundze ar jums personīgi, nu, teiksim, runāja par šīs dienas scenāriju, kā varētu un kā būtu labāk, jo viņi ir devis mēdījiem diezgan daudz informāciju. Jautājums, vai jums arī iepriekš? Nu, redziet, šis ir tas skumīgākais, kad Mūrnieces kundze, kura ir, teiksim, tā galvenais cilvēks šobrīd saimā, tie ir arī organizējot saimas darbu. Pēc divu mēnešu vairāk es esmu informējis, ka pret manim ir veikts noziedzīgas darbības no prokuroras puses, kas ir nelikumīgi izvirzītas krimināla apsūdzības, kas vainagojušās šobrīd šo garo tiesvedību, kas nekādīgi nevar sākties, un kur ir liektas manas tiesības būt saimā un pārstāvētājā. Mūrnieces kundze nav izrādījis nekādu interesi absolūti par to, kaut vai vienreiz satikties. Es uzaicinātu savus juridiskos pārstāvis, viņi izaicinātu juridisko biroju, mēs sēdētu pie galda un mierīgā civilizētā atmosfērā izrunāt šo situāciju. Tas, ko es dzirdēju pēc pagājušās sēdes laikā, tas bija tāds, ziniet, tāds padomu laiku, tādas darbaļaužu sapulces garā. Man tika teikt, mums ir tradīcijas, ir juridiskās analoģijas, kā jūs atļaujoties mums traucēt darbu, kā tas tagad būs, kā kauns jums liek. Kungs, kauns jums, un ziniet, es tiešām sajūtos kā PSRS laikos. Es vēl esmu tās komjonetes sapulces, atceros, kā tik kaunināti tie, kas domāja savādāk un darbojās pēc sirds un sirds. Jā, mēs... Es gribēju pateikt, ka Liepiņš tikko ir izslēdzis balsošanas mašīnu un saimu sēdi beigusies, jo balsošanas mašīna nestrādā. Bet tā kā tiešraidē, viņam tev ir tā kā nu, argumentācija, ka tu biji tiešraidē, tad tu neesi vainīgs. À. Vismaz paldies par to, jā. Labi. Jā. Tā kā šī brīdī tas ir nonsens, jo pat, es jums pat varu pateikt, man šeit priekšā ir saimes juridiskā biedroja atzinums. Un ziniet, ko viņi saka savu saimes juridiskā biedroja motivāciju, kas ir, ka šī norma, kas aizsargā, normas mērķis,
Es nolasīšu, nodrošinās saimes pastāvību un novērst iespēju, ka citi valsts varas atzari iekavās tiesu varu vai izpildu varu, kas tieši attiecās uz mani, varētu nepamatot traucēt normālu saimes darbību. Un lai to vēl vairāk varētu saprast, vēl vien viņi pasaka, saimes piekrišana deputāta krimināla vajāšanai vai saukšanai pie administratīvās atbildības kalpo kā aizsardzības mehānismus pret nepamatot izpildu varas vai tiesu varas iejaukšanos parlamenta neatkarībā. Es atvainojos, te pats saimes juridiskais birojs konkrēti pasaka, ka viņiem būtu mani jāaizsargā kā deputāti. Vismaz jā, vienreiz jāpārliecinās, varbūt tiešām mani taisnība, bet nekas absolūti nenotiek. Pašs juridiskais birojs saka, ka viņiem būtu jāaizsargā, ka viss šis domās, lai aizsargātu, un tajā pašā laikā paši pieņem lēmumus, lai tikai distancētu mani no šajienas. Tā kā šis ir kliedzošs fakts, un man ir Mūrnieces vietā kauns valsts, par valsti, teiksim, jā, ja viņai nav, acīm redzot, viņai ir ātri, ir radusies tāda augstprātība un sajūta, ka viņi ir kaut kas svarīgāks par parasto cilvēku un sabiedrību kopumā. Nu, ziniet, tādi cilvēki nekad arī ilgi nav bijuši pie varas, un es arī redzu, ka šī situācijā, nu, viņi, lai viņi dara, ko man liekas, ka Nacionālajā apvienībā bija daudz vairāk saprātīgi un atbilstoši kadri, kas varētu šo darbu pildīt, bet nu, tā ir viņa izvēle, tā ir varas izvēle. Un arī es saprotu, ka no prezidija puses arī jums nav nekāds sniegts skaidrojums, kāpēc jūs neielaidat, jo sēde sākās. Man no prezidija puses nav pat atbildes uz manu dokumentētu jautājumu, pamatot likumīgi, pamatot. Ir atsūtīts it kā novirzīts šis juridiskais, bet tas nav prezidija atbilde. Nu, ja būtu sagatavojis saimes juridiskais birojs un prezidijas, tad parakstījies, ka mēs uz šo, tad viņi neuzņemās nekādu atbildību. Mums tā patiesībā tas, kas šobrīd valstī notiek, tā ir totāla atbildības trūkums, totāls. Neviens neko neatbild. Mūrnieks neatbildēs par to, ko viņš šobrīd dara. Neatbildēs ne par to, jā. Varbūt mēs varam ar Mūrnieces kungu aprunāties arī. Sveiki, kāds ir galvenais pamatojums, kāpēc deputāts Lepiņš netika šodien ielaists sēdē? Tātad saimes prezidijas un frakciju padome sanāca aizvadītajā ceturtdienā uz divām sēdēm. Visi šie juridiskie argumenti gan tanī brīdī, gan pēc tam tika analizēti. Deputātam Liepiņam saimes juridiskais birojs vēl papildus sniedza juridiskus komentārus un juridisku argumentāciju rakstveidā. Šāds dokuments tātad deputātam Liepiņam ir nosūtīts, un viņš lieliski zina, kāda argumentācija tur ir tikusi pausta. Tātad viņa dalību saimes sēdē ļoti skaidri var teikt lieta saimes kārtības rullis. Un šie panti deputātam Liepiņām ir skaidri zināmi, tie ir tikuši analizēti. Saima ir lēmusi arī par viņa lietas iztiešsāšanas turpināšanu. Es gribu pateikties deputātam Liepiņām par to, ka tanī brīdī viņš kolēģiāli arī aicināja saimas kolēģus viņa tātad atbalstīt šādu saimas lēmumu. Es to ļoti augstu vērtēju. Es ļoti augstu vērtētu arī saimes deputāta Liepiņa, nu, vienkārši tādu elementāru cieņu, gan pret likuma normām, gan arī pret saviem kolēģiem, gan pret Latvijas vēlētājiem. Es domāju, ka ir iespējams vēl šo situāciju kaut kā pagriezt par labu un sakārtot. Es ceru uz deputātu atbildīgu darbu un domāju, ka viss šajā jautājumā tiks sakārtots. Es saprotu, ka iepriekšējās nedēļas laikā jums savā starpā, starp, teiksim, prezidiju un Daini Liepiņu, nekādas komunikācijas nebija. Jūsu sniegtā informācija nav patiesa. Dainis Liepiņš ir reģiona apvienības frakcijas vadītājs. Viņš piedalījās arī šajās divās jau manis minētajās saimas prezidija un saimas frakciju vadītāju kopsēdējs, kas notika aizvadītajā ceturtdienā, tātad es atceros, ka arī jūs savu viedokli to bija paudāti, vai tas... Jā, tajā pašā laikā jūs neesat atbildējis, prezidijs nav atbildējis, ne uz vienu manu iesniegto juridisko pamatojumu, un godīgi savu Mūrnieces kundze. Tātad jautājumi tika iesniegti saimas juridiskajām birojām, juridiski kvalificēti, tie ir atbildēti, tajā pašā laikā saimas deputāti, nu, respektīvi tie, kas ir pārstāvēti saimas prezidijā un frakciju padomē, ir arī apliecinājuši to, kā vienmēr šīs saimas kārtība rūļa normas ir tikušas traktētas un tikušas uztvērtas, un tas bija deputātu, nu, tāds vairākuma kopējais viedoklis. Līdz ar to es aicinu arī deputātu Liepiņu to respektēt un to cienīt, un mana cieņa pret deputātu Liepiņu tikai pieaugs, ja viņš spēs respektēt
respektēt arī likuma normas un arī deputātu viedokli par to, kā šīs likuma normas ir piemērojamas. Tā kā liels paldies!